Jā, un šis pavasara nenovēršamais tūms un arī saulainais laiks, kuru šodien noteikti esam sagaidījuši, rosina doties dažādās pastaigās un uz īpašu izzinošu ekspozīciju no pūpoliem līdz rozēm Jūrmalā aicina Aspazijas mājas speciālisti. 12 km garajā ekspedīcijā dalībniekiem būs jāatrod ziedi, kas paslēpušies Jūrmalas ielu nosaukumos. Turpina Madara Līcīte. Dodoties ekspedīcijā pa ielām, kam doti puķu vārdi, jāatrod uzlīmes ar Aspazijas dzejoļiem. Dzejā izceltie burti salikti pareizā secībā atklās dzejnieces vēlējumu pavasarim. Aspazijas dzejā ziediem ir veltītas brīnišķīgas rindas. Šī ekspedīcija ne tikai lieliski iespēja labāk izzināt Jūrmalu, bet arī iepazīties ar Aspazijas dzeju. Ir skaitīti lietvārdi, kurus Aspazija visbiežāk ir savā dzejā izmantojis. Tad vārds puķis ir 20-niekā un rozes, manuprāt, bija 23. Vietā. Tad arī šī ziedu dzeja, tad ir saprotams, ka viņi ir diezgan daudz. Aspazijas māja ekspedīcija rīko jau trešo pavasaru pēc kārtas un cilvēku atsaucība ir liela. Pārgājienā var doties gan kājām, gan velosipēdu. Sadalījām divās dienās, bet jāatzīst, ka bija interesanti un pilnīgi noteikti var izstaigāt arī vienā dienā. Uzzināt dažādas jaunas vietas, kur neesam bijuši, kur kā reizi esam bijuši, bet neesam pamanījuši, tā kā ļoti izzinoši. Ekspedīcijas dalībniekiem ziedu jau meklējumos būs jādodas no Dubultiem līdz Mēlušiem. Pavisam Jūrmalā 30 ielām doti ziedu nosaukumi. Vēsturiski laikā, kad dzīvoja Aspazija, arī jau bija pirmās ielas ar ziedu nosaukumiem. Bija Puķu iela, bija Rožu iela, bija Magoņu iela jau tajā laikā. Bet liela daļa ziedu nosaukumus ielas ieguva vēlāk. Jo vairākas reizes ir bijis šīs nosaukuma maiņas. Nu, viena no tādām droši vien tipiskākajām tas būtu 35. Gadā. Kad pēc tam, kad izveidoja Rīgas Jūrmalas šo te pilsētu, apvienojot rajonus, tad nācās pārdēvēt ielas. Svētki ir laiks, kad jāiet pie dabas. Tu ej ekspedīcijā, baudi skaistu laiku un lasi dzēju. Ekspedīcijā var doties līdz 16. Aprīlim, un pārgājienu dalībniekiem ir paredzēts arī balvas, kas tiks izlozēts. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.